Sportziņa. Paldies, Armānam, par sportziņām. 8:09 minūtes studijā Vita Jaunzeme, biedrības pēdas.lv valdes priekšsēdētāja. Labrīt! Labrīt! Esam jau sagatavojušies lielajai pavasara talkai. Tā es saprotu, nepilns mēnesis palicis līdz igadējā lielā Vislatvijas talka notiks. Tad varbūt nosaucam datumus, laikus, vietas. Vai mēs varam vienoties, ka vispirms Latvijas talks, nevis Vislatvijas talks? Latvijas, vienojamies. 20. aprīlis. 20. aprīlis, kad aicinu visus iznākt ārā. Tie, kas negrib iznākt ārā, lai sēž mājās un izdara kaut ko ekoloģisku, draudzīgu, pagavē, neieliek kaut ko savā izlietnē, nevajadzīgi kādu sadzīves ķīmiju, vai izslēdz elektrību, vai noliek mašīnu garažā. Tātad talkošana, tas ir tāds jau, manuprāt, plašāks jēdziens, nevis tikai skriet kaut kur pa galu, pa kaklu, kaut kur vākt atkritumus. Es domāju, tas cilvēku dvēseles stāvoklis, jeb sakārtoto domu stāvokli. Jā, un es gribu atzīmēt, ka šogad, es domāju, sākot ar šogad, talka mainīs droši vien kaut kādu citu virzienu. Mums ir tiešām, mēs ejam aizvien vairāk dziļumā un kvalitātē. Un šī gada sauklis, kurš, es ceru, paliks arī līdz 2018. Kad ir iecerēts it kā beigt lielo talku, tīri Latvija sāks tavā galvā, un droši vien, ka tur sākas viss, un tur, iespējams, arī beidzas viss. Līdz ar to tas būtu tas stāsts, ko mēs varam izdarīt un kā mēs varam izmainīt savu attieksmi, gan pret sevi. Jūs minējāt tā kā dziļumā, nevis plašumā, bet dziļumā. Kā tas, kur tā kvalitatīvā izmaiņa būtu? Es domāju, tā kvalitatīvā izmaiņa ir jāsāk cilvēkiem saprast, ka ne jau, ka mēs ejam reizi gadā visi, teiksim, pagājušajā gadā bija 210 000, labi, šogad varbūt būs 250 000, bet mēs esam 2 miljoni. Tad, droši vien, ka ne visi izies, un tad ir tas stāsts, nav jau mērķis iet talkā. Talka nav pašmērķis, mērķis ir tīri Latvija, un te ir tas pamatprincips, ka varbūt visu gadu nemetam, domājam, kā to Latviju nepiemēslot, lai tā talka varbūt beigās pārvērstos, kā teikt, pa puķu stādīšanu. Vai ir ievērojams arī, pieņemsim cilvēku, kad dzīvo noteiktā vidē ar noteiktu uzvedības modeli, agrāk vai vēlāk, viņi sāk viens otram pielāgoties un ievērot šīs normas. Vai tas, ka talkas ir bijuši un šī zaļā domāšana un tas, ka mums jāseko līdzi apkārt, ir kaut kā ietekmējis arī Latvijā cilvēku tās domas un izpratni par to? Es domāju, ka jā. Mēsli paliek mazāk. Es par to nešaubos, redzat, ja es par to šaubītos, visticamāk pateikt uz redzēšanos čau un vispār šeit nepiedalītos, jo, ja es neticētu, kad šie 200 000, kuriem apkārt ir ģimenes radi un draugi un kuru darbu patiesībā, ko es gribētu aicināt, kad, labi, tie cilvēki, viņiem riebjas talka, viņiem viss tas asociēs ar baļķiem, ar Ļeņinu, es nezinu, kādu masu kampaņām, bet ir cieņa pret to cilvēku darbu, kas to ir darījuši, un te šiem 200 000 ir apkārt radi draugi paziņas, un tad te izpratne, kā es domāju, ka attieksme ir noteikti mainījusies. Vai ir pietiekoši mainījusies, un vai tur šī ekonomiskā situācija un tas izdevīgums un paradums, es sapratu, ka paradumam ir mežonīgs spēks, un to laust ir ļoti grūti, vai tas ir līdz galam izmainījies? Droši vien, ka nē. Jo joprojām atkritumi ir, un šobrīd mums ir atvērušās divas kartes, viena interaktīvā piesārņojuma karte, kurā ik viens iedzīvotājs ir aicināts atzīmēt, ja kāda gruža ir, un tur jau var redzēt, kas šobrīd jau tur rādās, kaut gan vēl ir sniegs. Un otra jau sākas talkošanas vieta karta. Tad ir šie atkritumi, tad kāds jau viņus met, diez vai no Krievijas ved, vai ne, mums atkritumus, kā tad ļaunprātīgi varbūt tāda invāzija. Tā nedomāju. Ja runājam par šīm talkām un izpratni, man šķiet jau, ka tas ir vēsturiski. Tur ne Ļeņins vainīgs, nekāda cita, bet tas ir tāds īpašs stāvoklis. Mēs redzam, ka mums liels darbs paveicams, tiek aicināti radi draugi kaimiņi, visi kopā kaut ko izdara, un tad ir tā svētku sajūta, ka mēs to visu darām kopā. Un pēc tam ir brīnišķīgākais, kas var būt latviešiem, ir kopējā ēšana. Un kāpēc ne? Vispār sāksim ar to, ka cilvēks ir bara dzīvnieks, viņam ir vajadzīgs šis bars. Ikdienā mēs esam ļoti, ļoti paši ar sevi, ar savām problēmām, tad ir vajadzīgs bars. Šī laba darba sajūta, es domāju, nepieciešama visiem. Un mums tikko bija tikšanās ar arhibīskapu Zbigņevu Stankēviču, un man tik ārkārtīgi patika viņa tikšanās reizē teiktā frāze, ka talcinieki, kas šo dara, teiksim, dievam tīkamo darbu, faktiski ir ar soli tuvāk dievam. Tad es teikšu, šis ceļš uz dievu, kā es viņu smejoties saucu, blata ceļš, ir tiešām caur šo kaut kādu atdošanu kaut kam, ko mēs varam saukt par dievu, dabu, vispārību. Es teiktu, ka tā ir tāda laba, tas ir labs ārstniecības kurs cilvēkam vientuļam, kas sirgsta depresiju. Arī cilvēkam, ka ņemšanās. Absolūti, un tur var jauns draugs, un arī cilvēkam, kam ir liekais svars, un cilvēkam, kas sēž kaut kādās piedūmotās telpās, tas ir šī talka faktiski, es teikšu, tādas
zāles visam. Zāles visam. Jūs pieminējāt, reģistrācija ir šīs iespējas elektroniskajā vidē reģistrēties. Varbūt tad tīri konkrēti cilvēkiem, kurš cieši ar depresiju un kuram ir nepieciešama šī te talku būšana, domāšana, izpratne, kā mēs varam reģistrēties, kur mēs to varam izdarīt? Kā varam informāciju? Vispirms es gribētu aicināt cilvēku pārstājiet būt depresīvu, sākat mirdzēt kā lampiņas, gaisma aizies no viena uz otru. Es visiem saku, mirdziet kā lampiņas. Un otra lieta, mirdziet, tas ir absolūti vajadzīgs mums visiem. Ieiet mājaslapā www.talkas.lv, sadaļā kartes, jeb arī banerīši ir apkārt, nospiežot, tur ir elementāri jāatrod vietiņa, viņai jāpiefiksē, vēlams aprakstīt kaut kādu, vai tā ir adrese, un atzīmēt. Tas ir piesārņotās vietas, kas attiec uz talkošanas vietu, tur ir mazliet sarežģītāk, tur tiešām ir jāveic mazliet skaidrojums. Ir tātad talkošanas vieta, tātad anketa, kur var aizpildīt, bet pirms šo talkošanas vietu savu, teiksim, piereģistrēt, piemēram, jūs gribēsiet savu talku piereģistrēt, teiksim, ar Latvijas televīziju ies talkā. Jūs būsiet atbildīgais. Ko jūs darat? Jūs vispirms noskaidrojat to vietu, kur jūs gribat talkot, pieņemsim, tas ir apkārt jūsu teritorijai, noskaidrojat, kādā izpildu direkcijā, kas ir jūsu talkas koordinators šīs izpildu direkcijas, tātad Rīgā. Kas būs, es nezinu, droši vien tur kāds būs. Jūs viņam uzrakstat, saskaņojat, viņš dod akceptu, pēc tam tātad tur jums tiks iedot maisu un arī nodrošināts atkritumu izvešana līdz ar to, un tikai tad jūs to talku piereģistrēt, un tad tā talka parādās kā zaļš punktiņš mājaslapā. Tas, ko jūs man tagad izstāstījāt, es tā padomāju, ziniet, es iešu tāpatās savākšu tos mēslus un salikšu maisā. Jā, to arī var darīt, principā, tikai tad te ir tas stāsts. Ja tur ir viens maisiņš, un jūs tos atkritumus iemetat vai nu savā privātu konteinerā, vai atrodat pa kluso kaut kur, kur iemest, tad tas viss būtu ok. Bet, ja jūs atstājat tos maisus te pat ceļmalā un pēc tam domājat, kad kāds kaut kād atbrauks, tad, ziniet, nākamgad tā jau būs piesārņot vieta, kur noteikti atzīmēs kā piesārņot. Kāpēc tā nevarētu izdarīt, teiksim, likt akcentu uz to, tad, lai katra pašvaldība izdala kaut kādas līdzekļus šim transportam, cilvēki savāc, saliek noteiktos maisos malās, un tad brauc viens mašīnas, samet to visu iekšā un aiziet. Šī pieteikšanās ir faktiski, šī pieteikšanās nozīmē pieteikt šo vietu, jā, kur tiks arī izvest. Bet, ja brauc garām vadītājs, un redz, kur ir tajā dienā. Tā tas nenotiek. Tā nenotiek? Tā tas nenotiek. Tāpēc, kad, pirmkārtām, es pieļauju, ka pirmajos gados mums bija ļoti daudz gudri cilvēki, kas vienkārši iznes savus atkritumus, firmas iznes lielveikalu, pieņemsim, iznes. Un neviens jau nezina, kas tie par atkritumiem. Varbūt veids remontu savā privātu mājā, un iznes atkritumus, talkas atkritumu. Otra lieta, nav tā, ka šoferi brauc garām, viņiem, un tagad, viņš tagad leks ārā, un visus tagad pēc kārtas vedīs, un varbūt, ja mašīna jau ir pilna, tas nav tik vienkārši. Tas tā, droši vien, varbūt cilvēkiem izklausās, ka tas ir vienkārši, tas nav tik vienkārši, jo tie atkritumi tālāk jānogādā poligonos. Tur, tātad poligonos pieņem talkas atkritumus bezmaksas, bet tas arī ir, poligoniem jāsaprot, ka tie ir talkas atkritumi, nevis visu gadu kāda pašvaldība vāc savus atkritumus kaut kur, un, tas ir garš stāsts. Es domāju, ka tas nav tik sarežģītā, un tur atliek tikai ieiet sarakstā, piezvanīt konkrētam cilvēkam, jeb uzrakstīt, pateikt, mēs gribam talkot šeit, tur pasaka jā, jūs atzīmēt, tas ir elementāri, tas ir mazliet disciplīna ir vajadzīga. Bet ja pieņemsim, tas mūsu cilvēks var gadīties, ka ir kāds slingāks, viņš negrib organizēt, bet tik un tā viņš ir piedalīties talkā. Tur ir tas stāsts, ja jūs negribat organizēt, tad šajos zaļajos punktos, kas tajā kartē ir, jebkurš var pievienoties. Un jūs, teiksim, braucat pēkšņi talkas rītā, un jums varat iet internetā, pastīties, kur ir tuvākā vieta. Tāpat mums ir iespēja šobrīd 1188 var piezvanīt, jums nav internets, jūs pasakat, kur jūs esat, viņi paziņos, kur ir tuvākā talkošanas vieta, jūs uz to braucat un piedalāties jau pieteiktā. Tā kā iespējas ir milzīgas, un, protams, nevienam jau nav aizliegt savu tuvāko apkārt satalkot un tos atkritumus, tie 3 litri maisiņi iemest savā privātā konteinerā, kas ir viņa tuvākā apkārtne. Tādas vietas pieļauj pat nav jāpiesaka, ja jūs esat gatavs savu tuvāko apkārtni. Es zinu, ka ļoti daudz tā dara. Aiziet savāc uz mežu un pēc tam iet privātajā vai daudz tā savas mājas konteinerā. Tā dara, bet te stāsts, ja ir nopietnas piesārņojums un daudz ir vajadzīgi maisi un šī aizvešana, tad šī pieteikšanās, principā ir obligāta. Bet nezaudēt optimismu, tas nav tik sarežģīti. Bet tās vietas, ja mēs, teiksim, esam atklājuši kādu īpaši netīru vietu, kas būtu jāsauc, mēs varam pieteikt kartē to.
Pieteikt var jebko, pat tad, ja jūs neesat plānojis to vietu sakopt, šī ir vienkārši informācijas zināšanai, kur citi, kas atkal gribēs talkot, viņi zinās, ka tur var izvēlēties, jeb tas pats pašvaldību koordinators uz vietas organizēs šo talku. Tā ir informācijas zināšanai, tā ir darba informācija. Ja mēs par skaitļiem runājām iepriekšējā intervijā, cik tas skatās tur tos kabeļu televīzijas? Bija tāds skaitļs 400 000. Cik talko Latvijā jūs arī esat tā apzinājuši? Cik daudz tādā talkas dienā vidēji iznāk? Cik talcinieku iziet? Tā informācija, ko mums atsūta šie oficiālie, kas ir pieteikši, teiksim, ja jūs talkosiet, jūs talks dienā man atsūtīsiet īziņu, ka, teiksim, Latvijas televīzijas darbinieki ir 30 un talko. Un mēs šo informāciju sāksim skaitīt. Tie bija apmēram aptuveni. Protams, tie cipari ir ļoti nosacīti. Ir 210 000, bet noteikti ir tādi, kuri individuāli kaut kur iet, kaut ko daru, un ne jau visur ir atkrituma talkas. Ir tāpat lapas grāb, tāpat puķes stāda, tāpat krāso soliņas, tāpat ir daudz citas lietas, kur šī pieteikšana varbūt pat nav tik svarīga. Šī pieteikšana tiešām ir vairāk priekš tiem atkritumiem, bet ir šīs labiekārtošanas, apzaļumošanas lietas, kur cilvēki vienkārši atnāk, iestāda savu pagalmu, tur 30 puķu podus, un 3 kociņas, pēc tam paēd kārtīgu zupu, un tā arī faktiski ir talka. 18. gads, 2018. gads, Latvija zaļākā valsts uz planētas Zeme. Cik tālu mēs esam līdz tam mērķim? Ja godīgi, tālu. Tālu nopietni? Jā, mēs esam lasījuši, ka Latvija tomēr ir zaļa. Latvija ir zaļa, redzat, tas viss ir, ja jūs man tā godīgi, visi šie pētījumi, viņi ir salīdzinoši ar. Visa planēta patiesībā ir viena liela miskasta pārvērtusies, jo, protams, ne jau vienīgā Latvija, kas ir netīra, tas, ja mēs paskatāmies Indiju, Ķīnu, tāpat Itālija, Vācija, tur ir vājprāts, kas notiek. Līdz ar to tā ir tāda planētas vispasaules problēma, un ja skatās pēc šī salīdzinājuma, ja teiksim, tur, kur viss slīkst atkritumos, tad Latvija, protams, jau šobrīd ir ļoti izcilā vietā. Bet, ja mēs skatāmies pēc tiem kritērijiem, ka jābūt pat īstam tīram, pa īstam zaļam un tādam, kas neapdraud cilvēku veselību, tad es domāju, tas ceļš vēl ir ļoti tālu. Un tālu ir tāpēc, ka šī domāšana vēl nav aizgājusi tādā līmenī, ka ka šie ikdienas paradumi, kad būt zaļam, nenozīmē iet talkā reiz gadā. Un Latvija nekad nekļūs zaļa. Šis stāsts tīri Latvija sāks tavā galvā. Mēs šogad arī mēģinām virzīt tālāk, lai cilvēki radoši pieiet. Tīri Baltijas jūra ir viens variants braukt uz jūru, dziedāt dziesmu, sadoties rokā, uzkurināt ugunskurs svets, pēc tam atstāt piečurāts kāps, izkurināts ugunskura vietas un aizbraukt atpakaļ, teikt, cik mēs esam labi izdarījuši Baltijas jūrai. Un es teikšu, es mazliet skeptiski skatos no šīs, skarbi, bet patiesi, bet ja mēs pieļaujam to, ka Baltijas jūra sāks tavā toaletē, tavā kanalizācijā, tavā veļas mašīnā un izlietnē, tad tas ir daudz vairāk, ja kaut vai tajā talkas dienā, tu tajā dienā neko tur neiemetīs, kas varētu kaitēt Baltijas jūrai. Un tas būs vairāk nekā viena nodziedāt dziesmu. Kaut gan, protams, dziedāt, es arī saku, un mums talkai himnu un mācties vārdus un dziedat, un tas ir vajadzīga lieta. Paldies jums. Tad vēlreiz internetā mēs varam pieteikties adresi www.talkas.lv. Paldies, lai veicās. 20. aprīlis. 20. aprīlis tiekamies. Un katru dienu galvā.